Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktā kara dēļ patvērumu Latvijā raduši nevien cilvēki, bet arī ukraiņu mākslas darbi. No rītdienas līdz pat augusta beigām Rundāls pils muzejā būs apskatāmi baroka telniecības meistardarbi, ko 18. Gadsimtā veidojuši meistari Ļvivā. Rundāls pils aicina izmantot iespēju tos apskatīt. Turpina Zandozo Balode. Rundāles pils muzejā pašlaik izstādītas 20 iespaidīgas pārsvarā zeltītas koktēlniecības skulptūras. Tās veidojuši izcili 18. Gadsimta meistari, tajā skaitā izcilais tēlnieks Johans Georgs Pinzels. Pinzela darbus nereti pat pielīdzina arī itāļu baroka tēlnieka Gian Lorenzo Bernini darbiem, un par to ir aicināts pārliecināties ik viens Latvijas iedzīvotājs braucēt uz šo izstādi. Baroka meistardarbu kolekcija sākotnēji bija sagatavota izstādīšanai Viļņā, kur tā bija apskatāma līdz māja beigām. Neilgi pēc izstādes atklāšanas Ukrainā sākās kara darbība un unikālās skulptūras vairs nevarēja droši atgriezties dzimtenē. Tās uzglabāja Lietuvas Nacionālais muzejs, taču vēlāk panākt iespēju tās izstādīt Latvijas izcilākajā baroka un rokoko arhitektūras piemineklī Rundāles pilī. Manuprāt, tas ir unikāli, ka Latvijas sabiedrībai ir sniegta iespēja iepazīt Ukrainas kultūras mantojumu daudzveidību un saprast, ka tā izcilība ir tik augstā mērogā, ka tālu pārsniedz centrālās Eiropas reģionu, bet jau iesniedzās tādā Eiropas un varbūt pat pasaules mākslas vēsturē. Šīs skulptūras savulaik tika izgatavotas baznīcām. Padomju okupācijas laikā daudzas Rietumukrainas katoļu baznīcas izdemolētas un pat nojauktas, bet mākslas vērtības izlaupītas vai iznīcinātas. Tas, ko izdevās izglābt un ko var aplūkot izstādē, ir drosmīgo Ukrainas muzeju darbinieku nopelns. Plānots, ka Rundāles pils muzejā skulptūras varēs apskatīt līdz augusta beigām un tad tiks lemts, kad skulptūras atgriezīsies dzimtenē Ukrainā. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.